Ladies and gentlemen and welcome. Esiet sveicināti, dāmas un kungi un godājumie skatītāji. Mēs esam pamestā vietā, īsti nezinu kur. Kaut kur nomaļā vietā, Dieva pamestā. Šeit visādas dīvainas lietas notiek un dīvainas parādības. Nu, kā jūs redzat, piemērs pieņemsim. Pamesta vieta, kur leģenda stāsti, kad ir ārkārtīgi šausmīgi stāsti notikuši. Mirušas meitenes tika dedzinātas, mokošā nāvē, visādi mokoši gadījumi. Visādas trakas lietas un draņķības, bet it kā mītus vēlamies pierādīt, vai tā ir taisnība vai nē, vai pēcnāve eksistē, un viņi tiešām naktī spokojās, par ko vietēji jau gadiem nerunā. Tad iesim, skatīsimies, pētīsim, kas šeit notiek. Vien ejot iekšā un izpētot. Dosimies. Nu, redziet, trakas lietas. Pamesta it kā vieta, mēs neredzam, kāpēc šeit leģendas vēsta, ka šeit spokojās. Vai nu visi spokojās beguši, vai nu balīgi jau pabeiguši, vai nu vienkārši tas ir iedomu stāsts, lai vietēji baidītu no šīs vietas nezinām iemeslu dēļ, lai viņš šeit nenāktu. Teritorija nav pilnībā noslēgta, tātad mēs atnācām apskatīties. Bet pagaidām tas izskatās pēc vienkārši pamestas vietas, kur kāds kādreiz ir dzīvojis. Dzīvojamās telpas neredzam. Nenoklīdušas cilvēkus, nedarīja pazīmes, ka kaut kas varētu šeit spokoties. Mūsu tehniskā profesionālā tehnika neuzrāda nekādas pārdabiskas parādības, kā jūs redzat. Mēs neredzam nekādus rādītājus vai pazīmes, ka šeit būtu dzīve pēc nāves. Bet, diemžēl, redzam, ka ēka ir sabrukšanas stadijā, un tas būtu vienīgais iemesls, kāpēc arī vietējie nevēlas, lai mēs šeit dodamies un pētam, jo varētu draudēt mūsu veselību. Tas var būt kaitīgi mūsu veselībai, jo šeit var iegūt traumas. Tālāk, parasti gaiteņi, parasta konstrukcija, iespējams viņi ir bijusi vai nu apdzīvot teritoriju kā māja, vai nu kaut kas ir grafitī, ko jaunieši droši vien ir zīmējuši. Atpūšoties visādas lietas, šeit mēs redzam visādas zīmējumus, brokošas grīdas, kur iesaka uzmanīties, protams, un neskat mūsu operatoram kāju, tāpēc, ka šeit jūs redzat tiešām ir nestabili, jau var iekrupt. Kā arī jūs redzat visādi žogi, drātis, nezināmas izcelsmes, kā viņš šeit ir nokļuvis, iespējams, kāds viņš šeit ir ienesis, jo pēc pazīmēm pētot, šī ir lieta, kurai šeit nebūtu jāatrūdās. Un pēc kopējās konstrukcijas un kopējās versijas mēs noliedzam to, ka šeit var būt kaut kas pārdabisks, vai arī šeit varētu būt pārdabiskas radības. Vai nu viņas visas ir aizgājuši gulēt un no mums slēgās. Tā kumorā teikt. Tas pagaidām arī, dārgie skatītāji, sveicieni. Kā jūs varat redzēt, patreiz te nekā nav. Nu, mūsu aparāts neko nerāda. Vo tā. Viens. Godājamies dāmas un kungi. Un skatītāji mēs atrodamies jau citā vietā, bet tepat netālu no vietas, ko mēs pirms tam skatījām. Iepriekšējais redzētais jūs nemaz nepārsteidza, kā parasta pamesta vieta, bet šeit jau varētu būt kaut kas vairāk. Šī vieta jau gadiem ilgstoši ir pamesta, un šeit ir daudz visādi nostāsti. Mēs vēlējāmies pārbaudīt, tad beidzot uzzināt, kas tad te īsti slēpjās, un kāpēc te ir viss tik ilgstoši pamests, un kāda tā ir patiesība. Un kādi ir patiesie nostāsti, vai tā ir taisnība vai ne, vai spoki eksistē vai ne, vai dzīvība pēc nāves ir vai nav. Tādēļ mēs pašlaik iesim iekšā. Jūs redzat, papildus otra komanda operatori jau ir iegājuši un veic izpētes darbus, rūpīgi un uzmanīgi. Mēs viņiem pievienosimies un iesim pētīt, kas tad šeit īsti atrodas. Iespējams, satiksim kādu īstu dzīvības formu, drošības apsardzības un piesardzības nolūku dēļ. Skati, ko jūs iespējams redzēsiet uz priekšu, kas var arī gadīties, nav paredzēti cilvēkiem ar vājiem nerviem, kā arī 18 plus tikai sasniegušam vecumam paredzēti. Bērniem, diemžēl, skati var būt pārāk traumatiski. Mēs ejam pie. Kaut kā tā mums te izskatās. Otrais operators.
paņēma aparatūru un aizgāja pētīt. Mēs patreiz palūrēsim, kas šeit ir. Visdrīzāk, ka šeit pat bija arī guļamtelpas, jo te ir skāpji un izskatās bija gultas. Kā var saprast? Pamests ir ļoti sen, ļoti sen. Un samērā baisi šeit ir, protams, kā jūs saprotiet, draugi, jo te ir nomirusi cilvēki.